atbalsta Faringo spreju. Šou piedāvā Okarte. Elgar. Nu? Klausies. Nu? Nu šmoce būs. Kāpēc? Nu šitādā garā turpināsim dienas vidū gulēt. Es jau vispār neguļu. Es nerunāju par gulēšanu ar aizmiegtām acīm un tā, bet šitāda te vālšņāšanos. Galvenais, ka visi to dara un es tagad nedrīkstu. Tā man arī bija. Tas ir labais. Ir tas čipsīt man. Bet... Cik tu vakar cilvēkiem piešķīri brīdinājumu? Par ko? Par gulēšanu. Vakar bija īpaša diena. Īpaša diena un kāpēc mēs bijām divi īpaši ar Martu? Tāpēc, ka pirmkārt tu esi jaunais dalībnieks. Nu un? Un pret tevi ir... Uz tevi Kristīna. Uz tevi ir pavērstas visvairāk acis un tu esi zem lupas, tas tev jāapzinās. Un? Un pirmajā nedēļā tev ir pastiprināta uzmanība un tev jādara pilnīgi viss, ko tev liek. Un nu? Pēc tam, ja tu sevi pierādi, protams, nu? Tad nu, mēs varam runāt par atsevišķām kaut kādām... Kas tam man tagad visu laiku jāstāv kājās kaut kur vienā stūrī? Jā. Nu, taču nevajag... Elgar, nu? Tu esi iedomājies, ka tu skaties televizoru, piemēram, mājās? Nu? Nu, un kā tas izskatās, ka viens šitā čalis tā kā tu izlaidies guļ? Bet ko tu gribi, lai es tagad daru? Pirmo reizi iekāpu gultā pa 4-5 dienām. Elgar, zini, ko tu varētu darīt? Nu? Ej un attīsties. Nu, es jau to daru. Hari. Hari. Atbalsta Faringo spreju. Šou piedāvā Okarte.